Čau, mīļie filmu fani! Augusta 2. pusē mums uz ekraniem nonāks diezgan jauna filma, kas iznākusi arī Amerikā, tikai augustā, kas saucās Mans dzīves gaisma, jeb Light of My Life. Filmiņas autors, tātad gan režisors, gan scenārija autors, ir Kāsais Afliks, un domāju, ka diezgan daudzi, ja ne visi kino skatītāji viņu pazīst, jo pavisam nesen, pirms pāris gadiem, viņš vinnēja arī Oskara balvu par savu aktieru mākslu par filmu Manchester by the Sea. Un Afleks, Kāsējs Afleks, nejauciet ar Benu Afleku, ir principā bijis aktieris, viņa karjera faktiski ir veidojusies kā aktiera karjera, bet šajā filmiņā tad viņš iemēģina savu roku, būdams gandrīz visa filmu komanda. Tātad galvenais aktieris, filmas režisors, filmas scenārija autors un idejas autors, producents un kas tik vēl ne, es visus titrus neizlasīju. Ja? Parasti pēdējā laikā filmām rāda titrus 5 minūtes, ja? Kas tur ir bijis un kas ne. Nu, varbūt viņš arī filmas mūzikas autors. To es nezinu. Pieļauju, ka ne, bet nu, ko var zināt? Nu, lūk, izlasot tad pirmo aprakstu par šo filmiņu, tā saucamo logline, ja, tad tu dažos teikumos vienā vai divos, par ko ir filma, arī sākot filmu skatīties, man uzreiz bija tā doma asociācija, ka šī filmiņa ir tāds spin-offs, ja, vai arī ļoti iedvesmojusies no populārā seriāla The Handmaid's Tale, un arī tādēļ, ka neviela lomiņa šajā filmā ir iedot tieši Elizabetei Mosai, ja, tātad Handmaid's Tale galvenajai varonei, kas ir vinējis arī augstus apbalvojumus tur Emmys, Golden Globes par šo seriālu. Nu, lūk, bet pats Kāsais Afliks, protams, apgalvo, ka ideja šai filmai un pašu scenāriju viņš sāks rakstīt aptuveni 10 gadus atpakaļ. Nu, pieņemsim, ka tā arī ir. Par ko tad ir šīs filmiņas stāsts, nedaudz izvēršot šo vienu, divu teikumu logline, tātad, ka tēvs mēģina tātad vadīt, audzināt un arī aizsargāt savu vienīgo meitu, kurai tad 10-11 gadi, pasaulē, kura ir ļoti atšķirīga no tās, kā tā bija pirms 10 gadiem. Un kas tad notika pirms 10 gadiem? Pasaulē tad izplatījās milzīga epidēmija, slimība, kuras rezultātā mira sievietes. Un es saprotu, ka tad izmira nu, absolūti lielākā daļa, tiek apgalvots gandrīz visas, bet filmā izskan, ka kāda sieviete jau tur ir manīta kaut kādā bunkurā, bet nu, katrā ziņā izmirst sievietes. Pilnīgi tā 90% un vairāk. Nu, lūk, un šie divi tātad tēvs ar meitu, viņi dzīvo mežos, teltīs, viņi diezgan ātri pārvietojas, ja jūt, ka šeit vairs nav labi palikt, kāpēc varbūt varat iedomāties, tādēļ, ka šī meitene, viņa meita, cenšas tālot puiku, lai izdzīvotu šajā pasaulē, tātad, kur visas sievietes, es pieņau, tiek jau apskatītas kā laupījums, ja, vai kā, piemēram, tajā seriālā Handmaid's Tale, ja, kā viņas varētu tikt savāktas, ja, ka valsts viņas, piemēram, savervē, es nezinu, šajā virzienā tātad viss notiekās. Nu, lūk, bet tātad tēvs mēģina šo meitu vēl pasargāt, vēl ģērbi viņu puiku drēbēs, viņi izvairās no tātad publiskām vietām, tur, kur ir citi cilvēki, pārstāt visi vīrieši, bet, protams, varam iedomāties, ka aptuveni 11 gadu vecumā bērns jau sāk tomēr līdzināties, jā, vai viņš zēns vai meitene, lai arī tu mēģini to slēpt. Un arī balss, jā, bieži vien to var nodot, un filmā mēs redzam, ka tātad apkārtējie vīrieši, piemēram, kad tēvs ar meitu dodas kaut ko nopirkt, vai vienkārši nejauši kāds viņus atrod, viņi sāk saprast šie citi, ka kaut kas tur nav labi ar šo pāri, kas tik ļoti izvairās no dzīvošanas sabiedrībā, jā, jo, ja tas ir zēns, taču būtu tik vienkārši, viņi vienkārši dzīvo kopā ar citiem. Bet, ņemot vērā to, ka viņi dzīvo tik ļoti nostāk no sabiedrības, tad parādās šī doma, ka iespējams, ka tā ir meitene, un aizvien vairāk un aizvien vairāk mēs redzam, kā citi cilvēki, citi vīrieši tad iejaucās tēva un meitas tad privātajā sfērā, tad kaut kādā fiziski privātajā pasaulē, un tēvs ar katru dienu arī kļūst aizvien vairāk noraizējies par savu meitu.
Ne tāda nelietoja spoilers par filmu, vairs neko. Vērtējumā, protams, var teikt, ka mēs droši vien esam redzējuši diezgan daudzas Hollywoodas filmiņas par tātad pēc apokalipsisko pasauli, ja? Kaut vai pēdējā gada filmiņas, ja? Sākot ar janvārī iznākušo un, manuprāt, ļoti, ļoti nenovērtēto filmiņu uz The Last Boy, kas, manuprāt, ir tādā izveidot tādā Terence Malika stilā, protams, tas nebija Terence Maliks, bet cits, varbūt tieši tāpēc viņa ir arī ne tik daudz novērtēta. Šo filmiņu esmu angļu valodā izteikusi recenziju, ja, tad viņa atnāks uz Latviju arī Latvijā. Vēl filmiņas par tātad apokaliptisku pasauli ir Captive State, kas man personīgi gan nepatīk, tāda jau mākslinieciska Indie High Life, kas jau bija mums kinoteātros, un vēl tāda filmiņa The Prospect, ja, kur tātad Pedro Paskals un Sophie Thatcher, arī tēvs un meita, tur mēģina izdzīvot uz citas planētas. Protams, ja mēs pagriežam galvu pēdiņās, ja, atpakaļ kaut vai par vienu, diviem gadiem, ja saraksts kļūs jau nepārredzam garša. Par šo filmu var teikt, ka viņi man ļoti atgādinājis, var teikt, tādu dvīņu filmu, filmai The Road, kur bija, manuprāt, tēvs ar dēlu, ļoti, ļoti līdzīga, un vēl, protams, Children of Men, kur savukārt nedzima bērni, un arī tur sievietes, kurām dzima bērns tika uzskatīt par tādu laupījumu. Šīs filmas labākais tāds aspekts varētu būt šī spriedze, šī tāds spriedzes filma, angliski tāds suspense ir labs vārds. Protams, ka šī filma ir ļoti paredzama, mēs varam paredzēt, kā tur varētu notikt, bet man jāsaka, ka tomēr šajā filmiņā bija diezgan daudz tādu aso momentiņu, ne momentu, bet momentiņu, ja, kas tomēr man lika uzmanīgi un aizrautīgi šo filmu skatīties. Vēl man ļoti patika aktieru spēle šajā filmā, vispār man jāsaka, ka man ļoti patīk Kazejs Afleks kā aktieris, viņam, man jāsaka, ir iekšā tāda kā harizma īpaša, kā magnētisms, ja, kas nav daudziem aktieriem. Vēl vienam tādam, varbūt viņa gados, ja, līdzīgi, varbūt DiCaprio ir tāds magnētisms, kas tiešām šo aktieru grib skatīt. Bet citādi šī filmiņa, šis stāsts man likās diezgan plakans, ja? Tāds divdimensionāls. Ja? Es būtu veidojis šo filmu, es noteikti tur būtu ielikusi divus, trīs tā saucamos akme momentus, ja? Respektīvi kulminācijas momentus, kad šī filma ietiek un tur tāda kaut kāda liela notikuma, varbūt viens, bet labāk kā divi, ja, kas vēl vairāk mums piesaista kaut kas oriģināls, kas notiek varbūt šajā neoriģinālajā filmā, kaut kādi oriģinālie momenti. Tas man ļoti pietrūkst šajā filmā, viņa bija diezgan lineāra. Man jāsaka, man personīgi bija ļoti daudz jautājumu par šo fonu stāstu, un vislielākais jautājums man bija tāds, diemžēl viņi par šo epidēmiju neko nestāsta filmā, izņemot to, ka sievietes saslima un tātad izmira. Man jautājums tāds, nu labi, izmira sievietes, tas ir, nu, es nezinu, kur varbūt lielāks trieciens, ja, cilvēcei, bet kāpēc sieviešu izmiršana izraisīja tādu neorganizētību, tādu, kad jūs skatīsiet šo filmu, jūs redzēsiet tādu šermuļi iet pa kauliem, ja, kad tu izeji uz ielām, kas satiec citus cilvēkus. Kāpēc viņi ir tomēr nonākuši šādā stāvoklī, jo tomēr pasaulē ir šārkārtīgi daudz vīriešu, politiķu, ārstu, zinātnieku, militāristu, kas tad varētu ieviest kārtību. Tā tālāk, man bija liels jautājums par to, kāpēc cilvēki izvairās no iešanas uz mājām, kāpēc tik daudz māju pamestas, kāpēc pēc 10 gadiem vēl ir tik liels nekārtības pasaulē un līdz ar to, varbūt es nespēju tā ļoti konekt, ja, jeb savienoties ar šo stāstu, ka man bija pārāk daudz jautājumi ar pārāk neskaidrām, manuprāt, diezgan tādām nenovērtētām, ja, atbildēm, kuras tomēr skatītājiem būtu bijis jāzina. Nu, lūk, tomēr vēlreiz atgriežos varbūt pie labās lietas. Man ļoti patīk filmas nobeigums. Viņš bija ļoti vienkāršs, tur nebija nekas, bet ļoti daudz filmas, arī filmas, ko es tieši varbūt recenzēju, iegāžas, ja, jeb izgāžas tieši ar savu nobeigumu. Filma varbūt ir laba, bet pēdējās tur 10 minūtes pilnīgi, kā teikt, nolīdzina līdz ar zem visu to labo darbu, kas ir izdarīts līdz šim. Nu, lūk.
Šajā filmā man ļoti patika tas nobeigums, kas bija vienkāršs. Tajā pašā laikā ļoti spēcīgs, ļoti stiprs nobeigums, komplimenti Aflekam. Arī tad laba scenogrāfija šajā filmā, ja? Tie mēži tā ļoti smuki izvēlēti. Vidot šajā filmiņai 7 punktus. Visiem apokalipses un pēc apokalipses pasaules faniem, protams, šī būs laba konfektīte. Redzēsimies visam drīz ar kādu citu cerams foršu filmu un recenzijas. Jums novēlu visu superīgu, visu labu un skatīties daudz filmus. Čau!